Čau! Šodien mums ir tango, un mēs mācīsimies jaunus soļus. Progresīvs sidestep reverse tone. Tas ir progresīva sānsoļa kreisais grieziens. Es jums parādīšu. Puiša soļs. Slow, slow, quick, quick, slow, slow, quick, quick, slow, quick, quick, slow. Ja? Nu ko, mācīsimies, ja? Mācīsimies jaunus soļus, iemācīsities, pēc tam droši varat likt kompozīciju iekšā, ja? Savas tango kompozīcijas. Tātad tango mums sākot ar deju klasi, jūs jau lielākā daļa dejojat tango. Ja ne, tad šodien iemācīsities jaunus soļus. Nu ko, aiziet? Puiši, jūsu soļi. Varat sākt ar lēniem soļiem diviem tā kā es rādīju. Diviem vienkārši soļi uz priekšu, bet varat uzreiz dejot kreiso griezienu. Mēs uzreiz dejosim kreiso griezienu. Tagad nostājamies tagad aiz manis. Aiz manis, jā, šādi. Kā es kopā, tā kā taisna stingra muguriņa. Rokas pagaidām varat turēt lejā. Un ar kreiso pēdu divi soļi griežoties pa kreisi. Tad solīts ar kreiso, solīts ar labo, griežos pa kreisi, vēlreiz solīts ar kreiso, un tagad sāniskais progresīvais solis, hop, ļoti aktīvais, ar ļoti aktīvu vadošu sānu uz priekšu. Varbūt pat es sākušu labāk, no šīs puses tad jūs labāk redzēsiet, ja? Tad, jo mēs griezīsimies, vēlreiz no sākuma. Tad kreisa pēda, kreiso pēdu lieku, krustojot pēdu līnijas, tad pretkustības pozīcijas solis, tad lieku solīt ar vadošo labo, tad labā kāja, labais sāns. Atkal pretkustības pozīcija, krustojot pēr līnijas. Un tagad ļoti aktīvs vadošais labais sāns uz priekšu. Hop! Jā, solis ir labo sānu uz priekšu. Tagad man ir svārstība. Svārstība no labas kājas uz kreiso. Quick, quick. Tagad pārnesu svaru no kreises uz labo. Jā, kad es pārnesu svaru, es drīkstu pabeidīt, nelikt pie grīdas. Jā, kreisais pabeidz nav pie grīdas. Varēsīt. Svārstība tā kā uz kreiso pēdu, uz labo pēdu, un tagad gan lieku kārtīgu sulītu uz priekšu, hop, nostiepju purngalu labam pirkstam un pagriežu augumu. Ja, pagriežu augumu viņu pa labi, un tagad vienkārši kreisais griezens atmuguriski. Atpakaļ, sānis, klāt. Ja, vēlreiz. Puiši, kreisa pēda, griežamies pa kreisi. Kreisa pēda uz priekšu pretkustības pozīcija. Labais vadošais sāns, kreisa pēda uz priekšu pretkustības pozīcija, tad es griežos pār kreisi, un tagad man aktīvs solis uz priekšu slow, un tad gan būs jāpaskatās uz meiteni. Ja? Uz meiteni. Un tagad svārstība, skatoties uz meiteni, jūs skatāties viens uz otru, jums tāds kārti agresīvs skatiens viens uz otru, jums ir svārstība. Kreisa, labā, un tagad aktīvs solis uz atpakaļ, ho, griežu augumiņu pa labi, un degunatiņu pār kreisi. Nostieps labais piksiņš un atpakaļ labā kāja, sānis, kāt. Ja, tie bija soļi pēr pozīcijās, auguma darbība, galvas pagrieziens un tagad ritms. Ritms sekojošais. Quick, quick, slow, slow. Svārstība. Quick, quick, slow and quick, quick, slow. Tāds ir ritms. Nu ko, pamēģināsim izdejot mūzikā kopā ar mani, puiši. Tā meitenes nedaudz lūdzu paciešaties un virkosim, jā, puiši. Gatavi. Taisna stingra mugura, ceļi saliekti. Gatavi. Degutiš pa kreisi. Five. Quick, quick, slow, slow. Quick, quick, slow. Quick, quick, slow. Jā? Protams, varētu arī rāmīti, ja kārtīgi rāmīti, puiši. Nodējot, gatavi, tādēzīt, on. Quick, quick, slow, slow, quick, quick, slow, quick, quick, slow. Ja, labi. Puiši, pamēģiniet, ja gadījumā kaut kas nesanāk patīniet video atpakaļ, vēlreiz pamēģiniet, paskatieties. Un padejot mājās, paņemiet kaut kādu tango mūziku no YouTube. Protams, es lieku, ne jau mūziku, es lietu vienkārši ritmu. Kāpēc? Tāpēc, ka ir autori.
tiesības, un es, diemžēl, nedrīkstu jebkuru mūziku likt šai publiskajā video. Labi, tagad meitenes jūsu soļi. Ja? Tā, nostājamies tagad, tā kā es jums aiz muguros, ja mēs griezīsimies, ja? Tad galvenie soļi pēc tam būs jums ētāk paredzami. Ja? Tagad nostājamies tā, kā es jums esmu aiz muguras, ar muguru pret sienu mēs nostājamies, ja? Un sākam ar labo pēdiņu uz atpakaļ. Laba pēda uz atpakaļ, solīts pretkustības pozīcija, mums pēda līnijas krustojas, solīts ar kreiso vadošu sānu uz atpakaļ, solīts ar labo pēdiņu pretkustības pozīcija, un tagad aktīvs solīts uz atpakaļ un ar skatu būs pret puisi. Protams, uzmanīgāk ar papēdīt. Nelieciet uzreiz papēdīt pie grīta, savu tā, ka jūs nogazīsties. Jums būs jākontrolē papēdīt caukšā. Ja? Papēdīs tikai tuvojas pie grīta. Hop, skatiens uz puisi. Un tagad svārstīt uz labo pēdu, atpakaļ uz kreiso. Un tagad aktīvi solītis no kreises kājas uz priekšu, pagriežot galvu un augumu. Tad augumiņš pa labu, galva pa kreisi. Ja? Un tagad kreisais griezeniņš uz priekšu, sānis. Vēlreiz ik pēda pozīcijas, auguma darbība un galvas pagrieziens. Tad pēdiņas kopā, ceļi saliet, stingra taisna mugla, deguntiņš pa kreisi. Varat nolikt arī rokas, ja, tangu rāmīti. Laba pēda atmuguriski krustojot pēda līnijas, tad mums grieziņš, ja, sanāk pa kreisi. Kreisa pēda ar vadošu kreisu savu uz atpakaļ. Laba pēda pretkustības pozīcija. Un tagad... Jā, aktīvi sulīca kreiso sanu zatpakaļ, tikai papēdīt, lūdzu nelīciet pie grīdas, lai papēdīt kreisē pēdē paliek augšā un galvu pret partneri. Hop, pagriežam. Un tagad svārstīt uz labo pēdu, uz kreiso pēdu un aktīvi solis uz priekšu. Hop, galvu, tad augumiņš pa labi, galvu pa kreisi un kreisēs griezeniņš. Hop, sānis. Jā, ritms. Ritms tāpat kā puišiem. Jā, nostājamies. Ar labu pēdu uz atpakaļ. And quick, quick, slow, slow. Quick, quick, slow. Quick, quick, slow. Pamēģināsim mūziku. Tā, nostājamies. Celīši. Gara stingra mugura, tad viņš pa kreisi, rāmītīs. Quick, quick, slow, slow. Quick, quick, slow, quick, quick, slow. Labi! Un ko meitenes, pamēģiniet ar jūs, pamēģiniet ar muziku. Jums noteikti izdosies. Un līdz nākamajai reizītei. Tā.